Izgāju ātros grāmatvedības kursus, un tagad māku skavot dokumentus. Jā, tā jau es varētu uz kādu profesionālu darbu vietu iet, iedomājieties. Nomata kartupelis, es nomainos uz amatu grāmatvedis kartupelis. Ļoti interesanti. Paskatieties, kā es to daru. 3, 2, 1. Upsīs. 3, 2, 1. Urā! Man pirmā skava ir ieskavota. Rumpumpuļa šovs. Rumpumpulis grāmatvedīs.